9 dienas pēc Hamas sāktiem uzbrukumiem Izrēlai, Latvijas iedzīvotājiem bija iespēja atgriezties Latvijā ar speciāli organizētu evakuācijas reisu no Telavivas. Vakar vakarā viņi ielidoja lidostā Rīgu un valsts piedrīgos sagaidīja arī mūsu kolēģi Aleksandra Straume. Ar speciālo reisu no Telavivas atlidoja 136 Latvijas valsts piedarīgie, bez viņiem arī 10 Igaunijas un 3 Lietuvas iedzīvotāji. Atlidojošos ar baloniem, puķēm un nenoslēpjamu satraukumu sagaidīja arī viņu ģimenes locekļi. Kāds gaidīja meitu, kāds mazbērnus, savukārt cits māsu. Nu, sākumā jau vispār nebija nekādas ziņas, nezināja, kā tikt, jo visas biļetes izpirka uz citiem un... Viņai jau bija uz Turcija nopirkta biļete, un tad beigās uzradās šis reis. Nekā priecīgi, protams, tas nav, tas ir šausmas, ārprāts, jo viņi dzīvo pietiekami tuvu Gazas sektoram, bet nu... Viņi dzīvo? Jā. Kā viņi izlēma braukt uz Latviju? Tas ir vienkārši drošība, drošāk ir šeit būt. Mums pienāca labā ziņa, ka tomēr repatriācijas reiss notiks, un tagad gaidu savus 5 mazbērnus un meitu. Znots palika sargāt dzimteni. Lielākā daļa no atbraukušajiem dzīvo Izrēlā, tāpēc sajūtas ir divējādas. Bija dilēma. No vienas puses negribējās tur atstāt ģimeni, no otras puses ir, protams, domāju par bērniem, ka viņiem tas nav jāpiedzīvo. Un tāpēc izlēmām, ka tomēr brauksim. Mēs dzīvojam centra rajonā, bet arī tur ir bumbas un sprādzieni un sirēnas. Tā kā, diemžēl, tā realitāte jau skar visu Izraēlu. Nebija īpaši nekādi vārdi. Mēs vienkārši atvedi viņš mūs uz lidostu. Viss mierīgi. Mēs dzīvojam ziemeļos Izraēlā. Kā no turienes līdz lidos tevi smierīgi un tālāk līdz mājām. Par laimi bija tieši saucamais ceasefire, līdz ar to nebija nekāda raķeša nekā. Es dabūju dzirdēt to sirēnu, ja? Un kā bēga cilvēki un kā slēpjas šausmas. Nedod Dievs redzēt un sajūst vispār. Papildu repatriācijas reisi pašlaik nav paredzēti, bet ja būs interese, šo jautājumu Ārlietu ministrijas sola risināt. Aleksandrs Straume, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.